Labdien, Ventspilīm, Latvijā un pasaulē! Dzīvoju vienos priekos, satieku fantastiskus cilvēkus, un tie ir Latvijā, tepat, un nav svarīgi, kāda viņiem ir tautība. Ir brīnišķīgi cilvēki. Nu, vēl es varu teikt par saviem skolas biedriem, no malači, viņi jau ir novakcinējušies. Kāds man prieks? Manai paudzei lielākajai daļai piemīt loģika. Nu, citiem vēl būs jāpamācās. Lai gan es skatos, ka daudziem traucē vienkārši lepnība, augstprātība un iedomība. Es taču nebūšu kā citi. Un kāpēc ne? Ja tā dzīvot ir vieglāk, tad spītēties ir vienkārši muļķīgi un pieaugušiem cilvēkiem uzvesties bērnišķīgi ir vēl muļķīgāk. Tie paši skolotāji. Nu, kā lai tie bērni viņus pēc tam klaus? Mīļie, tā pandēmija jau nebūs mūžīga. Nu, labi, vēl kādas pāris gadus mēs viņu jutīsim. Bet viņi jau nebūs mūžīgi. Kā tie bērni, mīļie skolotāji, jūs varēs klausīt un cienīt? Nu, nevarēs gan. Un kas tad būs? Jā. Dari, ko darīdams, apdomā galvu. Un kur tāda muļķīga spītība var novest? Nu, tas ir tās no sās operas, spītēšu mammai un nēdīšu. Muļķīgi, muļķīgi. Šodien, protams, nesteidzaties. Izbaudiet. Nav skaistākas vietas par Latviju. Nu, es vēl teikšu, nav labākas vietas par Kurzemi. Nav. Lepojos. Gan ar to zemīti, kur mums ļauj dzīvot, gan ar cilvēkiem, kas šeit dzīvo. Un tik ļoti lepojusies, droši vien neesmu nekad. Arī tas ir jāiemācās. Un teikt labus vārdus arī. Šī jau ir otrā nedēļa, ka man katram ir jāsaka, un es arī saku, kā es ar tevi lepojos, cik tu jauki mainies. Un nu ir tie rājiņa vārdi, mainies uz augšu. Un ir. Un kas man ļoti patīk, tā ir jaunā paudze. Tie puiši, kam pār 20, un arī tie, kam vēl nav 18. Viņi meklē atbildes. Viņi neiet akli es kaut kādām muļķībām. Viņi meklē arī sevi. Un atrod, ja meklē. Ja sākam runāt, arī. Nu, viss tās ākstības aizmirstiet. Ir taču daudz labākas lietas, pa ko runāt. Tas, ka ir vasara, skaista un tāda būs joprojām. Tas, kad mēs redzam, kā viss zied, būs gudrāk. Jāpalīdz augiem. Daudz zināšana vajag. Būs. Jo paldies Dievam, mums ir tāda, kas grib dalīties savā zināšanās. Viss mums ir. Tagad mēs tā mazliet atpūtīsimies. Nu, ja nevakcinēsies, trešais vilnis arī būs. Nu, tad padomājiet. Kā ir jādomā to bērnu vecākiem, kamēr 1. Septembrī aiz skolām? Vecākiem arī tiesības. Pieprasīt. Jo skolotēm algas maksā no vecāku nodokļiem. Un to nevajag aizmirst. Un to, ka par testiem būs jāmaksā no savas kabatas, un viņš strādā tikai 48 stundas, nu, tas arī būs iemesls, ka teciņas skries. Nekur jau nepaliks. Neko nevajag piespiest ar varu. Žēlīgi jau izskatās, ka citam sanāks tikai caur maku saprast. Nu, ar to attīstību tā ir, kā ir. Jā. Tas, ka pasauli ir izlaidusies, ka neprot uzvesties. Nu, tad, ka nenosviež tā labi zem. Ja mums ogas iet postā, un cilvēki nevar braukt, un maksā labi. Vai tad 1500 nav labi maksāt meļļu laukā? Un tās nav meža mēlēnas, tās ir lielas un pie krūma, tur nav jālodz muguriņa. Tur ir tikai jāstrādā. Kad tik nākošu gadiem nebūs, kas negrib šodien strādāt, uz ceļiem mežā jārāpo. Un odziņas jālas, lai varētu maizīt nopirkt. Cieniet darbu un darba devējus. Un priecājieties, ka tāda ir. Nenoniecinēt tos, kas strādā.
Lepojieties ar tiem, kas dod jums darbu un ir godīgi darba devēji. Pamēģiniet, kad tik nebūs pa vēlu. Es jums novēlu mācīties pēc iespējas ātrāk un lai jums izdodas. Paldies!